Labdarība ikdienas ir veids, kā palīdzēt grūtībās nonākušiem. Latvijā darbojas daudzas organizācijas, kas seko līdz situācijai ģimenēs, izprot vajadzības, saredz problēmas un ar savu brīvprātīgo darbu piepilda daudzu ģimeņu sapņus. Viena no šādām organizācijām ir Palīdzies MLV, kurai jau par tradīciju ir kļuvis katru gadu organizēt Labo darbu nedēļu. Labo darbu nedēļa ir nedēļa, kuras laikā mēs aicinām Latvijas iedzīvotājus veikt, darīt kādus labus darbus, kas mums varbūt ikdienā paskrien garām vai aizmirstās, jo Labo darbu nedēļas tad lielākā, plašākā būtība un jēga ir tajā, ka tu vienreiz pamēģini izdarīt kaut ko labu otram, vai tas ir cilvēks, vai dzīvnieks, vai dabu varbūt sakopt, un tev ir vēlme darīt to atkal un atkal. Organizācijā Palīdzēsim LV darbojas trīs fejas ar savu komandu, kas tic brīnumiem un ar visu sirdu un dvēseli ikdienas darbu velta tam, lai palīdzētu aprūpē nonākušajām ģimenēm baudīt pilnvērtīgāku dzīvi. Iesaista ģimenes, bērnus un jauniešus dažādās aktivitātēs un piedalās tajās arī paši, lai kontakts ar katru ģimeni, katru bērnu un jaunieti būtu pēc iespējas personīgāks. Tādējādi katram sniedzot piemērotāko atbalstu. Mums ir šobrīd kundze gados, kura ļoti aktīvi iesaistās, un viņa tiešām arī mūs aizkustina ar to, ka viņa ir gatava jau uzreiz izdzirdot, ka ir Labo darbu nedēļa. Viņa grib mums piedāvāt ābolus, ķirbis, dažādas lietas, kuras varētu kādai ģimenei noderēt. Tāpat mums ir arī daudz reizes izdevies tiešām savest kopā tos, kam ir nepieciešama šīta palīdzība un kuriem atkal stāv kādi lieki materiāli, kuriem, nezinu, mājas būvniecībai vai kam tādam ir nepieciešams. Tā kā tas ir, un tas katrs jau stāsts aizkustina, tas katrs stāsts tā kopā savešana, tā, ka, nezinu, skolēni iet uzcep pie kādu gardu kūku un iet apkārtējos pacienāt, vai ne? Tas ir skaists, brīnišķīgs tāds notikums. Šogad Latvijas iedzīvotāji tiek mudināti pievērst īpašu uzmanību saviem līdzcilvēkiem, jo Covid-pandēmijas laiks ir faktors, ka daudzi no mums jūtas vientuļi. Ir tomēr zudus kaut kāda komunikācija savstarpējā un īpaši jau seniori, kuri varbūt ir piemirst arī šajā pandēmijas laikā. Un mēs ļoti aicinām paskatīties apkārt, varbūt kaimiņos ir kāds seniors, kurš ir vientuļš vai varbūt kuram ir vajadzīga palīdzība dārzdarbos, izravēt varbūt puķu dobes rudenīgās vai ābolus salasīt, vai arī, piemēram, mums ir viens palīgā sauciens no Aizkrauklis, kur kundze gados, kura ir otrās grupas invalīdi, lūdzu atsaukties cilvēks, kur var palīdzēt sazāģēt un sakrāmēt šķūnītī malku. Un, ja mēs tā skatāmies, tad tam ir vajadzīgs tikai brīvais laiks, ja būtu kāds uzņēmīgs cilvēks vai jauniešu kompānija vai draugu kompānija vai varbūt kāds uzņēmums, kur var aizbraukt un palīdzēt kundzē to izdarīt. Un šādas lietas ir ļoti, ļoti daudz. Jā, organizācijas Palīdzēsim LV redzeslokā ir bērni ar īpašām vajadzībām, sniedzot rūpes par to labsajūtu, veselību un dzīves prieku. Tas ir mūsu ikdienas darbs, ko mēs daram, un Labo darbu nedēļā, protams, arī mēs pievēršam uzmanību viņiem, bet mūsu labajā darbi ir tie, ka mēs ikdienā ar viņiem arī darbojamies un strādājam. Pastāsti, kā tev bija vest tačku? Tu patika? Jāpiebilst, ka ikvienam Latvijas iedzīvotājam, lai arī kurā pusē tas neatrastos, ir iespēja sekot savam sirds aicinājumam, lai iesaistītos brīvprātīgā darbā, jo labie darbi turpinās ikdienas. Brīvprātīgajā darbā pie mums iesaistās tiešām daudz cilvēku, un tie nav tikai jaunieši, kā varbūt tāds Latvijā valsts stereotips, ka brīvprātīgo darbu var darīt jaunietis, kuram ir daudz brīvā laika un no darba, no ģimenes. Tad pēdējā laikā pie mums piesakās ļoti daudz cilvēku, kuriem jau ir stabili darbi, ģimenes un acīm redzot ir tā vēlme darīt kaut ko vēl papildus savām ikdienas skriešanām un iešanām. Tādējādi ne tikai ņemot no sabiedrības, bet arī dodot. Es Palīdzēsim LV novēlētu vienkārši turpināt vēl ar lielāku sparu, jo mums ļoti patīk visi pasākumi, kuros mēs esam piedalījušies, gan vecākiem, gan it sevišķi bērniem. Ja es kādreiz saku, kad ir jābrauc uz Palīdzēsim LV, viņi katru reizi vienkārši brauc ar tādu sajūsmu, it kā tas būtu gada notikums, nevis vienkārši kārtējies tūsiņš, bet tas ir tāds, nu, ballīt vienkārši. Riktīgi forši, jā, un tad novēlējums, protams, neapstāties nekādā gadījumā un turpināt un darīt daudz labus darbus.
Latvija sāks no cilvēka, un tieši ģimene ir tā vieta, kur tiek veidots pamats personības izaugsmei, drošības sajūtai un mīlestībai. Tomēr daudziem no Latvijas bērniem nav iespēja uzaugt ģimenē, un tie nonāk citādā pasaulē – bērnu namos. Bērns tiek sagatavots ģimenes dzīvei, sākot ar savu ģimeni, ar saviem vecākiem. Redzot, kā ir viņu attiecības, viņš tā kā pārņem, vai nē? Māceklības princips. Nākošais etaps ir skola, un, protams, baznīca. Mēs arī pie tā strādājam. Bet tad, ja jau nelaime ir notikusi, un tam bērnam, kā saka, to vecāku vai normālo vecāku nav, vai viņiem tur noņemtas tās tiesības, tad ko ar šo bērnu darīt tālāk? Nu, es jau pirms vairākiem gadiem teicu, ka nu, mums ir tāds izaicinājums Latvijā panākt, lai bērnu nami ir tukši. Bet tas nozīmē, ka ir nepieciešamas ģimenes, kuras uzņem šos bērnus pie sevis un viņus adoptē. Un tā kā Jēzus saka, ko jūs esat darījuši vienam no tiem mazākajiem, to jūs esat man darījuši. Ko jūs esat darījuši vienam iekšēji emocionāli un varbūt garīgi, psiholoģiski savainotam bērnam, to jūs esat man darījuši. Tāpēc tā ir tāda ļoti cēla un skaista misija atvērties uz šiem audžu bērniem un pieņemt viņus pie sevis. Latvijā jau 27 gadu garumā darbojas Latvijas audžu ģimeņu biedrība. Tās mērķis ir bāreņu vai bez vecāku gādības palikušo bērnu integrēšana sabiedrībā, sociālā palīdzība aizbildņiem un audžu ģimenēm, kā arī pieredzes apmaiņas veicināšana. Jau 27 gadus mēs strādājam un cīnāmies jau no paša iesākumu. Mēs esam cīnījušies par to, ka bērnam jāaug tikai ģimenē un nevis institucionālā aprūpē. Mēs strādājuši gan ar masu veidiem un cīnījušies gan dažādās institūcijās. Runājuši par to, cik svarīgi bērnam ir ģimene un cik svarīgs atbalsts šiem cilvēkiem, kas pieņem bērnus, lai viņiem nepietrūks spēka, lai viņiem būtu motivācija, lai būtu citu cilvēku atbalsts. Latvijas audžu ģimeņu biedrības redzeslokā ikdienas ir aptuveni 200 Latvijas ģimenes, kurās aug bez vecāku gādības palikušie bērni. Biedrības mērķis ir arī stiprināt, attīstīt un sniegt palīdzību dažādās dzīves situācijās. Ģimeniskās vērtības var iemācīties tikai ejot praksē, teiksim, caur ģimeni, jo teorētiski mēs nevaram bērnam iemācīt ne vajadzīgās iemiņas, ne prasmes, jo bērnu nami ir iestāde, kurā bērni neredz šo reālo vidi, reālās attiecības, kā veidojas, un teorētiski mēs nevaram bērnam iemācīt, kā rūpēties vienam par otru, kā dalīties, kā gatavot, kā veikt mājas pienākums, mājas sakopšanā un tā tālāk. Jā, tas ir tikai reālā dzīvē. Mēs esam audžu ģimene. Lēmums gāja ļoti ilgi. Es iepazinos ar vienu audžu ģimeni, viņi atbrauc pie mums ciemos un pateica, ka kāpēc gan ne, jūs nevarat arī kļūst par audžu ģimeni. Tad es izteicu savu domu, protams, vīram, viņš pateica, nē, bet pagāja kādi 2 gadi, viņš pats atnāca pie manis un teica, a, ko tu tur teici? Varbūt pamēģināsim. Lielākais gandīrījums, kas bija pie mums meiteni, viņa atveda, viņai bija 14. 14 gadi. Viņai pirms mums bija 2 audžu ģimenes jau izgājusi krīzes centru. Un bija, vai mēs viņu pieņēmām vai bērnams. Bet izrādās ļoti jauki meiteni. Pabeidza 12. Klasi pie mums. Tagad mācās augstskolā. Pati strādā, īrē dzīvokli. Tas, ko tu ieliki viņā, un tu saproti, ka viņa palika par mūsu sabiedrības godīgu cilvēku, tas pats lielākais gardiņu, tas uz šo brīdi, jo pārējie visi maziņi. Patīkami ir, nu, ka tu vari kaut kur, kaut ko, kaut kam palīdzēt. Larisa un Jāņa ģimenē ir arī bioloģiskie bērni. Atverot sirdi un dodot mājas, pēdējos gados ir pieņemti 6 bez vecāku gādības palikušie bērni. Neapšaubām audžu vecākiem ir bijis jāsaskarās ar daudziem izaicinājumiem. Tomēr līdz ar laiku, mīlestību un pacietību viss ir sakārtojies. Tas ir katram cilvēkam jāpieņem savā sirdī, ka viņš grib palīdzēt citam. Pat nepalīdzēt, varbūt pat sev palīdzēt. Jo
paskatieties, cik man viņa daudz, man nav laika garlākoties, man jau visu laiku kaut ko jāmācās. Kā ir būt tik lielā ģimenē? Labi. Mēs dzīvojam, nu, labi. Mums laba sajūta lielajā ģimenē dzīvot. Я люблю помогать маме, делать малышам домашнюю работу, собирать сумки. И, ну, люблю я вообще родителям помогать. И у вас ведь часто имеется день рождения, правда? Потому что вы большая семья. И что вы делаете вот такие большие праздники? Мама украшает тортики. Потом, когда так, чтобы не видел тот человек, который день рождения. Потом бывает, либо мы кушаем тортик в обед, либо мы ждем, когда папа приедет с работы и на ужин. Песни тоже поете? Да. Дейдую. Pieņemt bērnu aizbildnībā vai adopcijā ir nozīmīgs solis, tomēr, ja tas ir sirds aicinājums, šaubām nav vietas, jo apkārt ir cilvēki un organizācijas, kas vienmēr palīdzēs, iedrošinās un sniegs padomu. Jā, nu tas līdzīgi kā ar laulību, līdzīgi kā ar to stāšanos attiecībās. Ka, ja jau tu stājies, tad tam Dieva plānā ir, ka tas ir uz visu mūžu, ka tas ir atbildīgs lēmums, ka tu uzņemies atbildību par otru cilvēku. Ja tu dari, dari līdz galam. Tā kā Jēzus saka, lai jūsu runa ir jā, jā, nē, nē. Viss, kas nav tādā veidā kārtots, tas ir no ļaunā. Jo tad tas tikai ievaino vairāk to cilvēku, tad labāk tu nebūtu sācis. Respektīvi, lai tiktu ar to galā, ir jābūt gan, jāmācās gan psiholoģija, gan iejūtība, gan stingrība, gan pedagoģiskā prasme. Respektīvi, ģimene, kura pieņem šādu bērnu, viņai ir pašai jāaug. Tas ir izaicinājums. Viņa paša, pirmkārt, atveroties uz palīdzēšanu viņam, tas jau ir, var teikt, tā ir Dieva svētība, bet viņiem pašiem jāattīstās savā cilvēcībā un savā kompetencē. Un viņi aug līdz ar to aprūpējumu, viņi paši aug. Un tā ir tā pievienotā vērtība. Tagad arī Latvijas audžu ģimeņu biedrībā ir centrs, atbalsts centrs Zagulzēns, kurā strādā sociālie darbinieki, psihologi, lai palīdzētu šim ģimenēm un šiem bērniem. Tādā draudzīga atmosfērā mēs strādājam, un par to man ir ļoti liels prieks, ka mūsu mazajā darba kolektīvā valda tāds mīlestības un draudzības atmosfēra. Mēs sniedzam valsts pakalpojumus kā ar speciālistiem, jā, ar sociālā darbinieka padomu un izrunājam ļoti daudz dažādas problēmas. Jā. Pieaugušiem ir atsevišķi, jā, un arī mūsu tāds redzējums bija, kad arī šie mūsu bērni, jā, ir jāsaved kopā. Jā, mēs viņus savedam kopā vasarā tādos kopīgos izbraucienos, kopīgā ģimenes nometnē un arī Zoomā. Manuprāt, viens tāds no tādiem lieliem blokiem ir atbalsta grupas audžu vecākiem un aizbildņiem un arī adoptētājiem, kuras notiek ļoti regulāri un katru mēnesi par dažādām tēmām. Un tās grupas vienmēr tiek veidotas gan kā izglītojoši, gan kā atbalsts. Tā būtība ir tajās grupās satikties gan speciālistiem, gan audžu vecākiem un aizbildņiem, kuri tā kā dalās savās problēmās. Un tad tiek, nu, tā kā viņas risinātas, vai arī, teiksim, ir kāda noteikta tēma, kas ir saistīta ar ārpus ģimenes aprūpi, teiksim, ar bērnu audzināšanu pārsvarā, un tad, teiksim, tiek pārunāti dažādi šie jautājumi. Jautājumi ir dažādi. Ģimenēm ir iespēja dalīties pieredzē, prasīt padomu speciālistiem, kā arī sniegt iedrošinājumu, lai stiprinātu grūtībās nonākušos. Un atbalsts ir tieši vērts uz to ārpus ģimenes aprūpes to bērnu, kurš ir viņu ģimenēs. Jo, kā mēs zinām, tad šiem bērniem ir diezgan liela, nu, tā bagāža,
kura varbūt īsti nav bijusi labvēlīga, ir dažādas piesaistes problēmas, ir dažādas vardarbības varbūt apakšā, un šie bērniņi varbūt ienākot šajā ģimenē, viņiem ir pilnīgi citas vajadzības, kā bērniņiem, kuri piedzimst, viņi ir droši aprūpēti, viņi ir droši apmīlēti, tad šiem bērniņiem sākuma posmā tā ir pietrūcis. Bērns visu laiku prasa uzmanību, attieksmi, pozitīvu attieksmi un arī, man jāsaka, arī mīlestību. Ja? Ja tas viss strādā, mīlestība, pozitīva attieksme, tas viss kopā, tas veido tādu atbalsta sistēmu šim bērnam. Un bērns noteikti novērtē, varbūt ne uzreiz, bet pēc tam saprot. Un novērtē arī šos cilvēkus, kas ir pieņēmuši viņus savā aprūpē un bērni. Tad grib saukt par mammu, daudz pozitīvu pasaka šiem cilvēkiem. Jā, un tas ir tāds bērnu novērtējums. Bet sākotnēji skaidrs, ka ir sarežģīti un pieaugšiem cilvēkam ir daudz pašam arī jāmācās, kā palīdzēt šiem bērniem. Daudzus pārus, kuri vēlas spērt šo soli, lai kļūtu par audžu ģimeni, nerad māc šaubas un neziņa, kā būs. Vai es tikšu galā, ko darīt, taču svarīgi ir nebaidīties, jo, ja sirds ir atvērta, vienmēr būs iespējams pārvarēt visas dzīves grūtības. Lai viņi jautā Dievam, vai tas ir viņa plāns? Kāda ir viņa griba? Jo, ja tas ir Dieva plānā, tad Dievs dos viņiem spēku, dos viņiem gudrību, dos viņiem visu nepieciešamo kapacitāti, lai viņi tam bērnam varētu palīdzēt. Un otrkārt, ka tad, kad lēmums pieņemts un bērns jau ir, es pat varu apsolīt, ka piedzīvosiet prieku un gandarījumu, bet būs arī grūtības un problēmas. Tas ir normāli, jo dzīve bez krīzēm un bez problēmām, tur tad nav attīstības, tur kaut kas nav patiesi. Šajos darba gados mani nācies redzēt, cik daudz bērni iegūst labas izglītības. Tieši šo aizbildņu mūdināti un tiešām ir ļoti liels prieks un gandarījums satiekot šos jauniešus, kas sapratuši, cik svarīga ir izglītība, nospraduši sev mērķi, ko viņš grib dzīvē darīt. Jā, tas ir tāds mūsu kopējo pūļu rezultāts, mūsu kopējās mīlestības sniegtais augus. Nebaidieties no grūtībām, tikai grūtībās rodas tā patiesība, jā, un es lielāko tādu dzīves darbu, ko esmu veikusi, jā, tas esmu uzaudzinājusi bērnu ģimenē, jā, un viņš ir iemācījies arī to ģimenes siltumu, mīļumu, un viņš to ir ņēmis līdz savā dzīvē, jā. Un ja arī saskaraties ar grūtībām, ir svarīgi apzināties, ka tas neturpināsies mūžīgi, jo katram mākonītim ir arī sava zelta maliņa. Ja ir patiesas attiecības, tad noteikti ir arī visādas interesu sadursmes un domstarpības. Bet lieta tāda, ka katra krīze, tā ir izaicinājums, tā ir arī iespēja. Krīze var novest pie destrukcijas, ja mēs viņu nerisinām vai nemākam risināt vai risinām nepareizi. Un krīze var novest pie izaugsmes. Patiesībā Dieva plānā krīze ir izaugsmes iespēja. Vai ne? Ka mēs ar viņu konfrontējamies, mēs viņu risinām un caur to augam. Vai ne? Latvijas audžu ģimeņu biedrības pulkā ir ģimenes no visas Latvijas. Biedrība tās stiprina, dod padomu un cenšas palīdzēt. Mēs nevaram atrisināt visas problēmas, mēs nevaram sniegt pilnīgu atbalstu, jo arī valsts finansējums ir šīm ģimenēm, bet mēs ar šo savu draugu plecu mēs mēģināsim palīdzēt un darīt, ko mēs varam, lai jūs nebūtu viens savām problēmām. Ir skaidrs, ka ne visas ģimenes vēlēsies pie sevis uzņemt bez vecāku gādības palikušos bērnus, taču bērnam ir svarīgs atbalsts. Tāpat atbalsts ir svarīgs pašām ģimenēm. Tādēļ Ilze Golvere aicina sabiedrību būt līdzestīgiem un pret audžu un aizbildņu ģimenēm izturēties ar cieņu. Ja cilvēks atrada spēku sevī,
un viņš iet un mēģina darīt labu, tad mums tikai būtu šim cilvēkam jāaplaudē un jāsaka bravo, ej uz priekšu, mēs tevi atbalstam un mēs priecājamies par to, ka tu esi atradis spēku, ka tu ej uz priekšu un mēģini darīt labu. Jāatzīmē, ka Latvijas audžģimeņu biedrībai šis ir īpaši rosīgs laiks, jo tuvojas Ziemassvētki. Šobrīd visas biedrības telpas piepildās ar lielu daudzumu dāvanām, kas jau pavisam drīz aizceļos uz tuvākiem un tālākiem Latvijas novadiem. Tie Ziemassvētki, tās ir lieldienas un tās ir skolas akcija, kad mēs atkal mēģinām palīdzēt ģimenēm sagatavot bērnus jaunām mācību gadām. Bet Ziemassvētki tie ir tiešām īpaši svētki, kad mums ir darba noteikti daudz vairāk nekā citās akcijās, jo mēs mēģinām gan ģimenes iepriecināt ar pārtikas groziņiem, lai radītu tādu svētku atmosfēru vairākus cilvēkiem un arī bērniem būtu dāvanas un saldumu paciņas. Nu, tas ir mūsu tāds ikgadējs aicinājums, sirds aicinājums iepriecināt šos bērnus. Protams, tas viss nebūtu bijis iespējams bez biedrības draugiem, atbalstītājiem un sadarbības partneriem. Es tiešām ļoti gribu aicināt visus cilvēkus pirms svētku laikā apvienoties un dalīties savā mīlestībā. Un tas jau viss atnāks uz mums atpakaļ, jo tā gaisotne, man liekas, tāds kā fluīdas izdala vai kā, kurā mēs paši ieejam un jūtamies gandarīti un laimīgi. Kā katru gadu arī šajā pirmssvētku laikā Latvijas audžģimeņu biedrība rīko labdarības akciju Ziemassvētku eņģelis. Ikvienu privātu personu vai uzņēmumu aicinot sarūpēt dāvanas biedrības aizbildņu un audžģimeņu bērniem. Mantiskos ziedojumus biedrība lūdz nogādāt līdz birojam Rīgā, Pērnavas ielā 62. 3. Stāvā, iepriekš sazinoties ar biedrības vadītāju Ilzi Golveri. Bez atbalstītājiem un bez labajiem eņģeļiem, kas nāk un piedalās šajā akcijā, mēs nevarētu iztikt. Mums jau notiek akcija, bet dāvanas mums vēl ir nepieciešams ir sevišķi pusaudžu vecuma bērniem. Tie, kas studē mūs, mēs arī viņus gribam iepriecināt ar kādu dāvaniņu, lai viņiem būtu spars vēl tālāk mācīties. Jā, un tas būtu ļoti jauki. Ziemassvētki neapšaubām ir ģimeniskākie svētki gadā, kad līdz ar sveču liesmām sirds kļūst gaiša un piepildīta. Un ir tāds teiciens, ka šajos svētkos neviens nedrīkst būt viens. Un iespējams, ka kādu dienu Latvijas bērnu namos patiešām vairs neizgaismosies logrūtis, jo katrs bērns dzīvos mīlestības piepildītā ģimenē. Es gribu novēlēt šajos Ziemassvētkos, lai katru krīzi, lai Ziemassvētkos tā pārvēršas par izmantotu izaugsmes iespēju. Un caur to nonāk prieks par to, ka mēs esam tā kā pārgājuši nākošā klasē vai nākošā kursā. Tā kā, jo dzīve tā ir sava veida skola. Dieva plānā tā ir skola. Un mums vajag no gada uz gadu nākošā klasē tā kā pāriet. Novēlu, lai neviens nepaliek uz otru gadu, bet lai visi izmanto šo izaugsmes iespēju.